parādīs savu klasi? Jā. Svešu valodu. Jā. Man arī 310 tā bija skolā. Tev sanāk bieži kavēt skolu vispār sporta dēļ? Jā, ļoti daudz es kavēju skolu. Dažreiz es vispār nerados. Man ir tādas nedēļas, ja pirms čempionātiem mēs gatavojamies, kaut kādas divas nedēļas pirms atbraukšanas es nemācos vispār. Mēs tikai trenējamies, gatavojamies, nu, kaut kur mājas darbus, bet tā, lai atrasties skolā, nē. Un kādām sekmēm tu mācies? Tagad man ir jau vidēji sekmes, tāpēc, ka es daudz palaidu pirmā semestrī. Man pirmo semestri, pirmo reizi vispār dzīve, liecība ir divi sešnieki. Nekad vēl nebija. Tu teicamniecies pirms tam. Tev ir mīļākais priekšmets? Nē. Fizkultūra? Nē. Vai es kā saucās tagad sports? Sports, bet nē, tas nav mans mīļākais priekšmets. Man kadreiz mums bija vizuāla māksla, tad man patika, bet... Tu esi mākslinieci dvēselē, ja? Ar spēcīgām kājām. Ангелина Купалска, Латвия. Кучвальска, 16-летняя рижанка. 16-year-old Angelina Kučvalska. Běžné první místo dostala Angelina Kučvalska z Lotyšska. Beautiful start, triple flip, double toe loop. Not an awful lot of speed across the ice, but a good quality in the elements. Kučvalska je teprve 16 let, je to mladíčka, krasobruskařka. Fantastic combination. Double axel, triple toe loop. Skola ir beigusies. Rītdien, brīvdienas, visas klases biedrenes uz randiņiem un tu uz treniņu. Jā, kā vienmēr. Tu šeit katru dienu trenējies? Jā. Paldies. Tev tā ir speciāla daizlidotāja soma, vai? Jā. Jā? Jā, mums tāds pārdodas desitošanas veiklā. Pastāsti, kas ir daizlidotājs somā? Nu, jakas, veste vai vēl viena jaka. Protams, slīdas, čeholi, zeķes, silikona tāda. Salvetes, cimdi, lecamaukle. Kā tu izdomā, kādā kostīmā tu startēsi? Nu, mēs domājam kopā ar Šuveju, mana trenerē arī kaut ko domā. Un tam ar to visu kopā izdomājam kaut kādu skaistu kostīmu. Treniņai ir savs kostīms, bet sacensības jau mēs šujam kleitas kostīmus ar akmeņiem, ar Swarovski akmeņiem. Pamācīsi man arī kaut kādas figūras. Man kā neko es dar nepareizi. Parāk dziļi? Jā, vajag, lai mugura būtu taisa. Un šitā vēl uz priekš, šitā uz dejiet. Jā, jau labāk. Jau labāk? Es lasīju par Amerikas daizlidotājs Gracie Gold. Viņa teica, ka bez treniņiem uz ledus un trenažieru zāles viņa arī vēl iet uz aktieru mākslas kursiem un baletu. Tu arī praktizē kaut ko ārpus trenažieru zāles? Nē, tāds nav. Mums ir sausie treniņi, mums ir horeogrāfija, tur balets, protams. Bet nu, tā tieši daizlidotājiem. Bet nekāds tāds kursus, nē. Bet, kad es slidoju programmu, man pirmā dzim pa lecieniem, par visu tām griešanām, man ir lielāk un labāk nekā otra manā dzim. Tāpēc, ka es varu pateikt, ka es netika labi slidoju. Man nav tik laba skaļžēņa slidojums, jā.
Viņa gandrīz visu laiku iet starps plus, viņa neiet atpakaļ. Viņa katru reizi viņa, nu, ar sevi neapmierināta, un viņa gribas kaut ko izlabot un iet uz priekšu. Nav tā kā, man se nesanāca, vairāk neslidošu, nav tā. Viņa apdomā visas, prova visas savas kļūdas, un mēs iesim uz priekšu, ja es slidoju, tad man vajag iet gatavoties olimpiādē, es gribu tur būt, un mēs visi ar to viņai palīdzam. Čempionātā, 16. Vieta pasaules čempionātā. Tev ir ievērojis desidošanas pasauli Latvijā, par tevi jau runā, ka par uzlecošo zvaigzni. Šī gada panākuma, man liekas, tev ļauj aizskatīties arī uz 18. Gadu un paplānot kaut ko par olimpiskajām spēlēm. Jā, man ir tāds sapnis kļūt uz olimpiskajām spēlēm. Es domāju, ka viņš piepildīsies. Paskatīsimies! Y nos queda la letona, Angelika Kuchalska. Really has a fabulous jumping test. Это великолепное, восхитительное выступление латвийской спортсменки. I tell you what, she absolutely nailed that program. Some nice emphasis there with the arms and the fingers lined. Do like the gloves when they work. They emphasize the overall silhouette of the skater. Angelina Kuchalska, y aquí termina la primera parte de la competición. Ahora va a haber a Reyes. This has been our best competition for sure. Вот это да, Ангелина Кучальская, смотрите, в какой восторг приводит тренеров, и действительно, это 15 лет. An incredible performance. Look at that score, 107.09. That is sensational for Angelina Kuchalska.